Ja? Mm-hmm. Tieši karstajā laikā Latvijas iedzīvotāji, lai veldzētos, meklē visdažādākos veidus, un viens no populārākiem veidiem, ko pārnākot mājās no darba cilvēku vakarā pie TV ekrāniem bauda, ir labas kvalitātes alus. Taču izrādās, alu var ne tikai dzert, ko vēl ar viņu var darīt, par to skatāmies turpinājumā. Kad diena ir jūtam kļūs garāk par nakti, tas liecina tikai par to, ka jau pavisam tuvu ir lielākie latviešu svētki Jāņi, kurus jau tautas dziesmās aprakst kā kārtīgas izēšanās un alus baudīšanas svētkus. Tāpēc arī sākoties lielajai alus sezonai, alus darītava Alders kopā ar vīnu bāru garāžu rīkoja alus baudītāju kopā sanākšanu, lai vēlreiz apliecinātu to, ka alus ir latviešu dzēriens numur viens. Latvijā ir zemnieku tauta vairākumā, tuvāk pie zemes, un ko tad viņi audzēja? Miežus. Un ko no miežiem var uzbrūvēt? No alu bez šaubām, tāpēc arī ir šī tradīcija. Mēs jau neaudzējam vīnogas un neražojam vīnu. Tādēļ arī Latvijā tiek uzsākts vēl nebijis notikums. Alders vēlas aicināt cilvēkus alu lietot ne tikai pie picām un citiem ātrās ēdināšanas ēdieniem, bet palutināt savus garšu kārpiņus pie konkrēta ēdiena, izvēloties tam vispiemērotāko alu. Alus vienmēr bijis latviešiem godā un ieņēmis varbūt centrālo vietu galda vidū, bet kopā ar kārtīgu ēdienu. Un varbūt gan parasti ēdieni, sirs, maize, gaļa, zīves, ja? Jo senlatvieši vienmēr godos ēda tādas parastas kārtīgas lietas, bet var arī būt tā, un mēs attīstām šo līniju, ka alu, piemēram, pie konkrēta, tāpat kā ir vīna līnijas, tāpat varētu būt arī šī alus kultūra, kurā mēs varētu parādīt, ka katras alus ir piederīgs savam ēdienam. Wine today actually has a very big territory, so to speak, within... Šobrīd galvenokārt ēšanas tradīcijas ir saistītas tieši ar vīnu, un mēs ar šo iniciatīvu vēlamies visiem parādīt, ka arī alus ir lieliska piedava ēdieniem. It īpaši ar latviešu ēdieniem, kur sastāvdaļa bieži ir kāposti, vai piemēram etiķis, un šādiem ēdieniem alus noteikti ir labāka piedava par vīnu. Alder galvenais alus tehnologs Valdis Čunka norāda, ka cilvēkiem vajag sev pārvarēt un to izdarot, un savienojot divas neiedomājamākās lietas kopā, mēs varam sasniegt garšas ekstāzi. Latvieši tradicionāli dzer, ēd šašliku un dzer alu. Tad tagad mēs dažādas ēdienas cenšamies kopā pasniegt, lai cilvēks nobaudītu un izvēlētos, kurš ēdienas būtu piemērotākais. Pat tās kaut arī, kad nevar iedomāties, teiksim, kūka ar alu kopā, kā tas vispār saskan kopā, tad ļoti izteikti šokolādes kūka kopā ar portu ar alu, vienkārši fantastika. Iespējams, ka šie Jāņi mums pārvērtīsies par svētkiem ne tikai sev, bet arī mūsu vēderam. Galvenais – ļauties izdomai. Oskars Lepers, Andris Dambursts, Tautas balsts. Jā, tik garšīgi, bet cilvēka dabiskās vajadzības ir tik delikāta lieta, ka bieži jau nenāks runāt par visādām likstām, kas saistīts ar tieši šo lietu. Taču šodien Tautas balsī mums par to ir jārunā.